Re, viss ēters ir te! Nav neviena nepārvarama šķēršļa, lai veidotu četru partiju koalīciju, kurā strādātu Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, apvienotais saraksts un partija Progresīvie. Tāpēc sarunām ar progresīvajiem sacīja Jaunās vienotības vadītājs ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Par sarunām turpina Madara Līcīte. Iekšējā ārējā drošība un enerģētiskā drošība, kā arī gaidāma apkuras sezona un tās ietekme uz valsts iedzīvotājiem. Šie Latvijas politiskās dienas kārtības punkti esot svarīgāk nekā ideoloģiskās domstarpības starp partijām, kas varētu veidot jauno koalīciju. Tāpēc divpusējām sarunām ar Jauno vienotību uzsver progresīvie. Ideoloģiskas domstarpības ir, īpašo Nacionālo apvienību mēs esam ļoti būtiski atšķirīgi vairākos vērtību orientācijas jautājumos, bet vienlaikus ir jāsaprot, ka valstī šobrīd ir situācija, kur atsevišķi elementi mūsu politiskajā un sabiedrības dienas kārtībā ir svarīgāka nekā partiju ideoloģiskās domstarpības. Jaunās koalīcijas izveidošanai četru partiju sastāvā ir reāla uzskata Jaunā vienotība, kura par plašā koalīciju savstarpējās sarunās cer pārliecināt arī Nacionālo apvienību un apvienotās saraksta pārstāvjus. Es neredzu nevienu nepārvaramu šķērsli, kāpēc nevarētu mēs arī ar progresīvajiem strādāt. Kas nozīmē, ka šobrīd es neredzu nevienu nepārvaramu šķērsli vai iemesli, kāpēc nevarētu izveidot spēcīgu valdību no četrām partijām, no Jaunās vienotības, apvienoto sarakstu, Nacionālo apvienību un progresīvajiem. Līdz ar progresīvu uzklausīšanu šodien noslēgušās Jaunās vienotības organizētās sarunas par nākamās valdības veidošanu. Lai arī joprojām nav skaidrība, cik partijas veidos koalīciju, Kariņš sola sarunas nākamnedēļ turpināt. Bet jau rīt uz savstarpējām sarunām tiksies Nacionālās apvienības un apvienotās saraksta pārstāvji. Madara Līcīte, Andris Piedītis, Latvijas televīzija.